šodien, 1. novembrī, naktsklubā Cita atpūta, notiks grandiozas Halloween pārtijas svinības. Divi stāvi, divi bāri, baisi efekti. Krāšņas dekorācijas un plašs mākslinieku klāsts. Ballītē uzstāsies Will Roland, KG un Beč, kā arī Kabelito kopā ar nenogurdināmo bundzinieku MRT. Deju grīdu spridzinās Ideology of Sound DJ, Mike Discoid, Gilen Degar un Dmitrij Dubrov. Īpašie viesi. Grupa Translators. Krāšņākajām maskām balva no mūsu atbalstītājiem. Runā, ka tā būs gada iespaidīgākā ballīte. Nāc un pārliecinies. Halloween party 1. novembrī Jēkabpilī, naktsklubā Cita atpūta.